Sveicināt Tornkalnā, otrajā draudzē. Esam katrs savā vietā, savā laikā mazliet. Ir prieks ar jums visiem būt kopā. Mēs esam daudz kur, dažādi, atšķirīgi. Kā varbūt atšķirīgas ir puķes, ziedi. Un tomēr kaut kas mūs saved kopā. Varbūt mēs esam līdzīgi tādam medum, kurā sanāk kopā dažādas krāsas, dažādas smaržas, medumu, kuram veltīts arī šis dievkalpojums šodien. Jo uz mūsu draudzes centra jumta stāv septiņu bišu stropa, kas, protams, ir maz. Bībelē medus pieminēts vairāk nekā 63, bet nu varbūt arī kādreiz tā būs, ka mums tur būs 60, pagaidām tikai 7, bet ar tiem jau arī ir pietiekami, jo bites bija tā pastrādājušas, ka šonedēļ mēs svinējām pirmos medus svētkus. Medus ir Bībeles autoriem vienīgais zināmais saldums. Kaut kas ļoti garšīgs, kaut gan patiesības vēl būtu jāatzīmē, ka ar medu Bībelē saprot ne tikai bišu vākto medu, bet arī visādu tur vīnogu, vīģu, dateļu, zaptes un sīrupus. Katrā ziņā viss, kas ir pietiekami salds, biesis, plūstošs, to sauc par medu. Biškopija Palestīnā bija pazīstama jau no 10. Gadsimta pirms Kristus, tātad nu jau 3000 gadus. Tas ir sens saldums. Medus arī viens no apsolītās zemes augļiem, līdzās kviešiem, miežiem, vīnogulājiem, olīveļai, vīģis kokiem, granātāboliem. Senajā pasaulē medu bieži dāvināja kā kaut ko ļoti dārgu. Tas kalpoja arī naudas vietā. Medu ēst tā uzskatīja ir labi, dziedinoši. Un patiešām medum tāds īpašības piemīt. Medus arī bija simbols svētībai. Un to var iedomāties, kāpēc, jo tur, kur ir daudz medus, ir arī daudz bišu, kur ir daudz bišu, tur ir daudz puķu, tur viss kaut kas zied, aug, plaukst, ir skaisti, ir dažādi augļi, laba iztikšana, citiem vārdiem laba, pārplūstoša dzīve. Šādu dzīvi piedzīvot, sajust, katru dienu kaut ko no viņas sagaršot, arī vēlamies jums. Vai katru dienu jums būtu kaut kas no tās pārpūstošās dzīves, kaut vai tik, cik medus vienā teikrotē. Ieklausīsimies psalmā, kurš arī runā nedaudz par medu. Kunga balsis šķīsts, tas dar acis gaišas. Kunga biļība šķīsta, tā pastāv mūžam. Kunga spriedumi taisni, visos ir patiesība.
Par zeltu tie tīkamāki un tīrzelta krājumiem, saldāki nekā medus un pivošas kāres, un tie tavam kalpam liek atcerēties. Kas tos ievēro, tas man to daudz. Kurš pamana savas kļūmes? No apsvērta grēka attīri mani. Arī no atklātas spīts savu kalpu sargā. Lai nevalda tā pār mani, tad būšu krietns un brīvs no lielas vainas. Vai tev tīk manas runas un sirds pādomas? Kungs mana klints un mans glābējs. Kurš pamana savas kļūmes? No apsvērta grēka attīri mani. Arī no atklātas spīts savu kalpu sargā, lai tā nevalda par mani. Un ja šī ir jūsu, arī jūsu patiesa grēksūdze šajos psalmu vārdos izteikt, tad pie sevis pasacīsim šo īso jā. Un kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlstību un apliecinu, ka visi jūsu grēki piedot un pārkāpumu apklāt. Par visu to ir pārklāts Dieva žēlstības medus. Gods vēr tēvam un dēlam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Turpinājumā vēl daži vārdi no svētajiem rakstiem, arī par medu. Salmana sakām vārdos ir tāds teikums,
Kā medus kāris ir jauki vārdi, saldums dvēselē un dziedinājums kalviem. Atklāsmes grāmatā ir tāds stāsts. Bet tajās dienās, kad skanēja septītā eņģeļa balss, kad atskanēs viņa taure, tad Dieva noslēpums būs piepildīts. Kā viņš šo prieka vēsti bija pasludinājis saviem kalpiem praviešiem. Un balss, ko dzirdēju no debesīm, runā atkal ar mani un sacīja, ej un paņem atritināto rakstu rūli no tā eņģeļa rokas, kas stāv uz jūras un zemes. Aizgājis pie eņģeļa, es teicu, viņš man atdod rakstu rūli. Un viņš man saka, ņem un to apēd. Un tas radīs rūgtumu tavās iekšās. Bet tavā mutē tas būs salds kā medus. Es paņēmu rakstu rūnu no eņģeļa rokas, ēdu to, un manā mutē tas tapa salds kā medus. Kad es to apēdu, manās iekšās tapa rūgts. Un tad man sacēja, tev vēlreiz vajag pravietot par ļaudīm un tautām un valodām un daudziem ķēniņiem. Un vecā derībā 5. Mūzes grāmatā ir vārdi, ievērojiet visus baušļus, ko es jums šodien pavēlu. Vai jūs būtu stipri un ietu un iemantot zemi, kuru iemantot jūs dodaties? Vai jūs ilgi dzīvot zemē, ko kungs ir zvērējis dot jūsu tēviem un viņu pēcnācējiem pēc viņiem zemē, kur piens un medus plūst? Zeme, kuru iemantot tu dodies, nav kā Ēģiptes zeme, no kuras tu iznāci. Tur tu sēji sēku, un tūdaļ tev vajadzēja mīt ratu, vai to varētu aprasināt kā sakiņu dārzu. Bet zeme, kuru iemanto tu dodies, ir kaunu un ievaju zeme. Tā atdzeras ūdeni no debesu lietus. Tā ir zeme, par kuru rūpējas kungs, tavs dievs. Kunga tavs vienmēr ir par to no gada sākuma līdz gada beigām. Kad Bībele saka, piens un medus plūst, tad tas nozīmē, ka dzīve ir laba. Viss laba attīstās, viss aug, nekas neizkalst, nesvīkst izmisumā, necīnās par izdzīvošanu. Kur daudz piena, tur daudz mailopu, Bībeles autoriem lielākoties tās bija kazas. Kur daudz kazu, tur ir zaļas ganības, tur ir droši, tur var dzīvot. Tāpēc medus ir zīme, ka dzīve ir izdevusies, ka dzīvē viss labi. Medus ir pārpilnības simbols, tāpēc arī tas plūst. Tur, kur kaut kas plūst pāri, tur ir daudz laba. Tur nav bada maize tikai trauciņa apakšā, bet viss ir tik pilns, ka neviens trauciņš to nespēja sevi ietvert. Un kad senie cilvēki iedomājās paradīzi, proti dzīve, kāda tā varētu būt, ja tajā viss būtu, tad pirmais, kas nāca prātā, bija šo dažu tā laika tik svarīgo pārtikas lietu pārpilnība. Pa četrām paradīzes upēm plūstot medus, piens, vīns, eļļa. Nīderlandiešu domātājs Rutgers Bregmans savā grāmatā Utopija reālistiem, viņš to sāka ar norādi, ka pēdējos divos gadsimtos pasauli radikāli mainījusies. Ja vēl 1820. Gadā 84% cilvēku dzīvo ekstrēmā nabadzībā,
Tad 1981. gadā šis procents bija krities līdz 44, bet vēl pēc 40 gadiem proti šobrīd līdz apmēram 10%. Un ja šī tendence turpināsies, tad ekstrēma nabadzība, kas ir bijusi cilvēces pavadoni kopš vēstures pirmsākumiem, varētu tikt, ja ne pavisam izkausta, tad tuvu tam. Šodien cilvēks, kurš tiek ieskaitīts masturīgo skaitā, dzīvo tā, ka no iepriekšējo gadsimtu skatījumu tas tiktu vērtēts kā pietiekam nodrošināt dzīvi. Bregmans raksta, ka Nīderlandē šodienas bezpajumtnieku rīcībā pateicoties sociālajai palīdzībai ir vairāk līdzekļu nekā vidējam Nīderlandes iedzīvotājiem pirms 70 gadiem un četreiz vairāk nekā nīderlandiešiem bija tā saucamajā zelta laikos, kad tās kuģi kontrolēja 7 pasaules jūras. Bet gadsimtiem ilgi cilvēku labklājība nemainījās. Lai arī netrūk notikumu, ar kuriem piepildīt vēstures grāmatas, cilvēku labklājība mainījās tikai nenozīmīgi. Vairumam cilvēku dzīve bija bēdu veja, un tāpēc nav brīnums, ka cilvēki sapņoja par pasauli, kurā nekā netrūkst, par zemi, kurā piens un medus plūst. Tur nekā netrūktu, tur cilvēki nekad nestrīdētos, viņiem nebūtu nekā citu, ko darīt, kā vienīgi dejot, ēst un dzert un svinēt un baudīt dzīvi. Vēsturnieks Hermans Pleis uzskata, ka no bibliskā un pat no viduslaiku skata punkta šodienas pasaule daudzjādā ziņā ir samērā tuvu tādai pasaulē, kurā nekā netrūkst. Mums ir pie ēdienam apkure, cilvēku vecumā saņem vismaz kaut kādas pensijas, nestrādājot. Vairāk ir tādi cilvēki pasaulē, kas cieš no liekā svara, nekā kas cieš no bada. Noziedzības līmenis mūsdien Eiropā 40 reižu zemāks nekā viduslaikos, un tas, kurš piedzimis īstajā valstī, var paļauties uz ļoti plašu sociālās palīdzības tīklu. Mēs dzīvojam laikmetā, kurā bibliskie pravietojumi šķiet vai nu tuvu piepildījumam, vai jau piepildījušies. Absolvītā zeme ir te pat tuvu, klāt pienākusi pie apvāršņa jau redzamas upes, kurā piens un medus plūst. Vien neliela problēma. Daudziem cilvēkiem vairs īsti nav kāpēc dzīvot. Nav dzīvē prieka, nav uz ko tiekties. Patreizējo situāciju varbūt var salīdzināt ar Jēzus mācekļiem, kuri kādā agrā rītā Galvējas ezera krastā stāvošajiem ceļojošajiem skolotājiem saka, ka mēs visu nakti esam nopulvējušies, bet neko tā arī neesam noķēruši. Varbūt tā jūtās arī šodienas kristietība, kad pie apvāršņa jau pamanāmas upes, kurā medus un piens plūst. Cilvēku vairs nenāk uz baznīcu kā agrāk. Kristieši arī nav vienoti, bet šoreiz robežas iet nevis starp konfesijām, bet baznīcas iekšpusēs. Un kristīgā ticība adurās nevis pret ateismu, kā pirms gadu desmitiem, ne pret smagām vajāšanām, kuras varētu mūs mobilizēt un pamodināt, bet pret vēl lielākām briesmām, pret vienaldzību. Interesanti, ka Jēzus izmanto tieši šāda noguruma un frustrācijas momentu šo zvejnieku dzīvēs, lai viņus pirmo reizi uzrunātu un izvēlētos viņus par saviem nākamajiem mācekļiem. Kaut arī varētu šķist, ka nakts pulvēs nogurinātie un sevī vīlušies zvejnieki diez vai būtu atsaucīgākā publika klausīties prediķi par Dieva valstības nākšanu. Taču neskatoties uz to, mēs šajos zvejniekos redzam īstas ticības priekškambari. Viņi ir drosmīgi uzticēties. Dzirdot Jēzus aicinājumu izmest tīklus otrā pusē, viņi nevis pagroza pirkstu pie deniņiem, bet dodas atpakaļ ezerā un mēģina vēlreiz. Varbūt arī šajos noguruma frustrācijas laikos ir nepieciešams, jā, ir obligāti nepieciešams mums kristietību izmēģināt vēlreiz no jauna. Un izmēģināt to arī nozīmē nevis darīt to pašu, atkārtojot arī vecās kļūdas, bet gan iet dziļumā uzmanīgi gaidīt, būt gataviem rīkoties. Varbūt īpaši šajos laikos mums ir katram pašam un visiem kopā jāslīgs nevis kādā rūgtumā vai bažās par to, kas trūks, bet gan jādomā, kā dzīvi, kā ticību darīt saldāku, priecīgāku, zeltaināku. Kas manā dzīvē ir kā medus, kas plūst? Kas ir tas medus manā dzīvē, kuru daudz nevajag,
bet dzīves garš uzreiz ir pavisam cita. Es gribu salīdzināt medu ar ticību un ticību ar medu. Par medu var daudz runāt. Noteikti, ka par medu ir sarakstītas ļoti daudz grāmatas. Arī Bībelē, kā teicu, medus daudzreiz minēts un sējas nemaz nav tik maz. Medus ir ļoti dažāds, liepsiedu medus, medus ar čili, medus ar kanēlu, griķu medus. Kāds tikai medus vien nav, vienam garšo tāds labāk, citam cits, kādam vispār nekāds. Taču vai ko mēs par medu zinām? Vai cik daudz grāmatu par to būtu sarakstīts, vai pie kura medus mēs katrs turētos kā pie sava? Ar šiem viedokļiem un uzskatiem par medu ir par maz. Medus ir jāgašo, medus ir jāēd, medum ir jāplūst par rupmaizi, medus ir jālaiz no pirkstiem, ir jāizver acis un jāsajūt tā debešķīgā medus maizes garša, rupmaize, sviesta piciņa un medus, un jāļauj tam izkust mutē. Ir jāsajūt tas saldums uz lūpām un mēls. Tāpēc, manuprāt, šodien daudz svarīgāk par to, kam mēs ticam. Ir jautājums par to, kā mēs ticam. Kādā veidā mēs ticību izdzīvojam, kā tā palīdz mums orientēties dzīvē un pasaulē. Un tieši kristīgā ticība šo savus ticības veidus, kam mēs ticam un kā mēs ticam, savieno kopā īpašā veidā. Jo redziet, kristīgā ticība nav primāri Jēzus pielūkšana, bet gan ceļš viņam sekojot. Un ne tik daudz viņa kā vēsturiskas personas adarināšana tādā nozīmē, bet gan ceļš pie Jēzus un ar Jēzu, kurš teica, es esmu ceļš, un apsolvīja mācekļiem, ka viņi darīs vēl lielākus darbus nekā viņš pats. Ticība Kristum ir uzticēšanās, drosmes, mīlestības ceļš. Tā ir kustība kādas nākotnes virzienā, kuru Kristus mums atklāja un kurā mūs ielūdz. Tāpat kā medus plūst, tā arī mēs esam kādā plūsmā, kur nevar apstādināt, apturēt, novirzīt kaut kur citur. Gara plūsmā. Te starpā tas bija Pāvils, kurš īstenoja pirmo radikālo kristietības reformu. Es nezinu, vai jūs to zināt, bet viņš kristietību no vienas jūdu sektas ieveda toreizējā antīkajā oikumēnē. Bet oikumēne ir viens sengrieķu termins, kas apzīmē visu toreiz pazīstamo zināmo pasauli. Oikumene bija tā pasaule, kas bija zināma toreiz to laika geogrāfiem. Un Pāvils ieveda kristietību visā toreiz zināmajā pasaulē, un viņa pateicoties Pāvilam pārvarēja visas līdz tam nepārvaramās robežas, reliģijas un kultūras starpā, jo kļuva vienalga, vai kāds ir jūds vai grieķis, proti pagāns, robežas sociālo slāņu starpā, kļuva vienalga, vai kāds ir brīvais vai vergs, runājošu lietu, un robežas skaidri definēto dzimumu lomu starpā, kļuva vienalga, vai kāds ir vīrietis vai sieviete. Un šī Pāvila pirmā radikālā kristietības reforma ir nevis kaut kad tur reizi par visām reizēm notikusi un punkts, bet gan tā ir kā tāds mūsu uzdevums. Visā kristietības vēsturē tāds ilgvaicīgs izaicinājums. Un patiesībā mūsdienās viena no šī Pāvila universālismu iezīmēm ir kā reiz ekumēnisms, pretstats arogantam ideoloģiskam imperiālismam. Ja kristietība ir pārvarēt patreizējo krīzi, tā ir drosmīgi jāpārvar patreizējās mentālās un institucionālās robežas. Varbūt, ka mēs dzīvojam laikā, kurā mēs esam liecinieki, ka kristietībai ir iesācies sev pāri pārkapšanas laiks. Ja mēs šodien vēlamies kaut ko būtisku uzzināt par otru cilvēku ticību, mums ir jāizvairās no jautājuma, vai viņš Dievam tic vai nē, un kāda ir viņa ieskata attiecībā uz Dieva eksistenci, un kurai draudzēm, baznīcai vai pat reliģijai viņš pieder. Daudz vairāk mums ir jāinteresējās par to, kādu lomu Dievs spēlē šī cilvēka dzīvē. Kā šis cilvēks tic, kā viņš izdzīvo savu ticību savā iekšējā pasaulē un savā attiecībās, un kā mainās viņa dzīve, un kā viņš pats maina savu dzīvi. Un vai un kā un cik lielā mērā tieši ticība maina to pasauli, kurā viņš dzīvo.
Tāpēc es domāju, ka varbūt vispirms tieši ticības praksa, kad iekšējā garīgā dzīve, gan dzīve sabiedrībā, mums vispār ļauj pateikt kaut ko par to, kādam Dievam kāds tic vai netic. Jo tam, kam cilvēks tic, to patiešām zināmā mērā atklāja viņa ticības praksa, tieši viņa dzīve. Tā kļūst par tādu atslēgu, kas ļauj mums saprast, kam cilvēks patiešām tic un uz kā viņš ceļ savu dzīvi īstenībā, nevis tikai runājot par ticību ar vārdiem. Šī izpratne par ticību ļauj mums runāt par neticīgo ticību, to, kuri apgalvo, ka viņi netic, un ticīgo neticību, to, kuri apgalvo, ka viņi tic. Apostols Jēkabs saka, ka ticība var apliecināt cilvēku darbi. Tas nozīmē, ka ticība var būt arī anonīma. Var gadīties, ka cilvēks ir negaidīti pārsteigts par savu ticību, ko viņa rīcība ir atklājusi. Tas, kādā veidā cilvēks ir cilvēks, to atspoguļo viņa ticība vai neticība. Liecība par cilvēku ticību sniedz pati cilvēka dzīve. Daudz vairāk nekā tas, ko viņš par Dievu domā vai saka. Un mums ir jāuzmanās cilvēka dzīve reducēt tikai uz šī cilvēka tikumiem, grēkiem, morālu, jo pie tā, kas ir dzīve, pieder arī mūsu emocionālā bagātība, fantāzija, radošums, skaistums, humora izjūta, spējas būt empātiskam un daudz cits kvalitātes. Mums ir jājautā nevis, par kādā medu šķirnē viņš zina, un vai viņš zina par tām, par kurām mēs zinām, bet mums jājautā, kādu medu viņš ēd, kurš medus viņam garšo vislabāk. Un tad var atklāties, ka dažs labs nemaz nezina, ka tas ir medus, ko viņš ēd. Bet cits, kas par medu daudz runā, nekad tā arī nav saņēmies. To pagaršot. Tāpat kā ar bitēm, nekad neko nevar zināt, kāds meds tur iznāks. Arī ar ticību nevar. Otra cilvēka ticība nav kaut kas, ko mēs varētu viegli saprast. Ierindot iepriekš dotās kategorijās un vienkārši izmērīt, kurai no atvilknēm tā dar un kurai nē. Ticība un neticība nav kaut kas, kas eksistē objektīvi, ko mēs varam novērot. Tie ir dažādi realitātes uztveres veidi, un tie par kaut ko kļūst vien konkrētā cilvēka rīcībā. Tas, kas tie īsti ir, to pazīst tikai pēc augļiem. Tāpēc patiesībā kristīgajā vidē bieži ierastās un iepriekšējās paudzēs lietotās kategorijas kā ticīgs un neticīgs, ticība vai neticība, šīs kategorijas vairs nespēja adekvāti aptvert un izteikt mūsdienu garīgās dzīves krāsainību un dinamiku. Nepārkāpjamie mūri ticīgo un neticīgo un ticības un skepticismu starpā ir krituši. Līdzīgi kā daudz citi arī iepriekš nesatricinā mūri gan uz politiskās, gan uz kultūras skatuves. Ja mēs vēlamies saprast šodienas daudzveidīgo un strauji mainīgo pasauli, mums ir jāatsakās no tik statiskām kategorijām, tās vairs neder. Katra cilvēka un visa sabiedrības garīgā dzīve ir kā dinamisks, enerģētisks lauks, kas nepārtraukti mainās. Tas nozīmē, ka garīgā dzīve ir nevis medusburga, bet gan upe, kurā medus plūst. Un svarīgs tajā ir gan saturs, gan plūsma, gan medus, gan upe. Ticības saturs mēģina izteikt šo neizsakāmo Dievu, šo noslēpumu, un kaut kādā veidā padarīt šo noslēpumu par to, kam mēs ticam. Taču mums ir jāapzinās, ka šie mēģinājumi sastopās ar robežām, mūsu saprāta, mūsu valodas, mūsu kultūras robežām, un lielākais, ko tie spēj, ir izveidot noteiktu priekšstatu par Dievu, Dieva tēvu. Un šis simbols var mums palīdzēt ceļā pie Dieva, taču to nekad nedrīkst sajaukt ar pašu Dievu. Medus ir tikai simbols, kas vēstī par visām neiedomājumām un iedomājumām puķēm, krāsām, pļavām, kokiem, ziediem, krūmiem, kuros bites ir darbojušās, lai būtu medus. Bet neviens medus nevar izteikt ziedošas puķu pļavas noslēpumu. Līdzīgi tāpat neviena ticība nevar izteikt pilnībā Dievu. Dievu gars baznīcu ved arvien dziļāku patiesības pilnībā, un mēs esam aicināti šai gara vadībai ļauties.
Jau svētais Augustīns teica, ka viss mūsu teoloģija, katehisma, dogmatikas grāmatas ir kā gliemežvāki Dieva pludmalē. Mēs spēlējamies ar šiem gliemežvākiem, ap to darbojamies, taču vienlaikus nepārstājam brīnīties par to lielumu un dziļumu, kas bezgalīgi un nemitīgi šos gliemežvākus pārspēj. Iesveicu mācībā mēs sakam, ka ticība nozīmē neatstātais baznīcas sliekšņus savu veselo saprātu. Un tajā pat laikā ticēt nenozīmē tikai atrast veidu, kā saskaņot savu veselo saprātu ar baznīcas autoritāšu mums priekšā liktajiem ticības artikuliem. Evaņģēlijs no mums prasa ne tikai ticēt ticības artikuliem, bet pieprast no mums metanoju, konversiju. Tāpēc pieņemt kristīgo ticību nozīmē doties pārmaiņās tajā, kā mēs raugāmies uz realitāti un darbojamies realitātē. Ticēt nozīmē iegūt citādāku perspektīvu, citādi redzēt, citādi uztvert. Un tas var notikt, un tam ir jānotiek, un žēl kādreiz nenotiek. Gan ticības ceļa sākumā, gan arī vienmēr no jauna atkārtoti. Lielajos dzīves pagriezienos visa dzīves garumā. Ka tu vienmēr no jauna un citādāk paskaties un aptver. Kāds teica, ka dzīve nav muģeklis, bet labirints, kaut arī bieži vien mēs jaucam kopā tās abas lietas. Un varbūt tad, kad mēs labirintā nonākam kādā jaunā punktā, pagriezienā mēs piepeši savādāk sākam skatīties uz realitāti. Mēs iegūstam citu perspektīvu. Evaņģēlijā mēs par šādu konversiju, par šādu metanoju lasam notikumā par apskaidrošanas kalnu, kur mācekļi ieraudzīja, ka Jēzus ir citādāks nekā viņiem līdz šim šķita un bija pierasts. Tas nozīmē, ka ticība ir svētceļojums, un mēs nezinām, kurā kalnā mēs uzkāpsim rīt, un tai ir mērķis. Un tas nozīmē arī to, ka lai arī mēs atzīstam par autentiskām un saistošām baznīcas autoritātes noteiktas zināmas dogmas, ticības artikulus, tas nenozīmē, ka ar to Dievam ir muta ciet. Un mums vairs nevajag būt atvērtiem tam, kur gars būs tālāk. Mums ir jāatcerās, ka neviena līdšanē reliģiska pieredze, neviens teoloģisks jēdziens, neviena ticības izpausme un cilvēks vēsturē, kāda ir bijusi, tā nespēja izsmelt dievišķo pilnību. Dievs ir noslēpums, un tāds viņš arī paliek. Neizsmeļams, neizdibināms, un tāda ir arī viņa darbība. Cilvēka sirdī, neapzinātajā. Šo mūsu iekšpus nevar izsmelt mūsu saprāts, maņas, fantāzijas, jēdzienu, ko es radam. Vieta, kurā Dievs ir mūsos, ir neizsmeļama. Un varbūt nevis tāpēc mēs Dievu nevaram apvērt, ka viņš būtu pārāk tālu, bet tāpēc, ka viņš ir pārāk tuvs. Neticam tuvs. Tāpēc, ka viņš ir tik tuvu, mēs nevaram no viņa uztaisīt kādu priekšmetu, kam ticēt. Nesāt sev līdzi, jo tikko mēs kaut ko tādu izdarām, tas ir augs. Mēs nevaram uz Dievu paskatīties no malas un teikt, ā, tāds viņš ir, skaidrs. Mēs nevaram Dievu redzēt tāpat, kā mēs nevaram redzēt sevi. Jo augstākais, ko mēs varam redzēt kā sevi, ir mūsu spoguļa tēls. Pāvils teica, neskaidra bilde. Tāpēc vēlreiz, ja mēs vēlamies atklāt autentiskas ticības mērogus, tad mums nevajag meklēt tos tajā, ko cilvēki apliecina savos vārdos, bet gan tajā, kā viņu ticība maina viņu eksistenci. Jo ticība radītājiem izpaužās nevis tajā, ko cilvēks par pasauli domā, bet tajā, kā cilvēks pret pasauli izturas. Ticība vienam tēvam izpaužās nevis kādos postulātos, bet gan tajā, ka cilvēks visus pārējos cilvēkus uzņem kā savas māsas un savus brāļus. Un ja tu nevar uzņemt pārējos cilvēkus kā savas brāļus un savas māsas, tad nav iespējama ticība vienam tēvam. Tāpēc tad, kad otra cilvēka ticība tiek vērtēta pēc tā, ko cilvēks vārdos raksta vai saka, tad ir jāatcerās, ka vai arī kristietība ar to ir nodarbojusies un nodarbojās visai bieži, Dievs tiesā pēc darbiem. Arī inkvizitoru ticību viņš tā tiesā. Proti tikai cilvēku izturēšanās vienam pret otru. Cilvēka dzīves praksa ir tā, kur atklājās vai no viņa ticības īstums, vai arī nelīgums. Tikai tur patiesi kļūst skaidrs, kurš ir ticīgs un kurš neticīgs, un kā tas izskatās. Mēs ticam ļoti dažādi. Vārdi ir ļoti daudz. Izteikti un rakstīti. Un tikai kopīgā sarunā mēs varam dalīties ar šīm atšķirīgajām ticības pieredzēm. Mēs varam sastarpēji viens otram palīdzēt
viens otru papildinot, piekuriģējot vai mūsu ticības izteikumu izteikt lielāku dziļumu. Taču tad, kad mēs sarunājamies, kad esam šo daudzo dažādo ticības teikumu, ticības pārliecību sarunu telpā, mums ir jāatcerās, ka virs šīs telpas durvīm ir kāds milzīgs uzraksts, un tie ir Jēzus vārdi – netiesājiet. Ticība, cerība un mīlestība no šiem puķēm arī rodas mūsu karīgais medus. Ticība, cerība un mīlestība nav tikai mūsu izturēšanās veidi. Patiesībā šī trijotne ir telpa, kurā satiekās un savijās kopā, kā tādā trīsvienībā, kā tādā perihorezē, dievišķais un cilvēciskais, žēlstība un brīvība, debesis un zeme. Dievs atklājās mūsu ticības izpausmēs, kuras vada mīlestība un cerība. Kur mīlestības nav, un kur cerība uz otru arī nav, tu nevari ticības, jo lielākā ir mīlestība. Varbūt mīlestība ir kā bites. Ar to tiešām nekad neko nevar zināt. Ja bišu nav, puķis var ziedēt, cik vien grib. Varbūt tik skaistas, ka reibst. Bet bez bitēm medus nerodās. Ticība neeksistē. Bez bitēm mēs varam ziedlapiņas kaltēt un košļāt. Uzrakstīt par viņām biezas grāmatas. Bet medus kā nav tā nav. Tikai no mīlestības ticība rodas un dzīvo. Tikai no mīlestības ticība dzīvo. Vispārējais ir tukšas mucas skaņa, tukšu medus burku šķindoņa. Āmen. Mēs lūgsim Dievu. Mīļais Dievs, mēs Tev pateicamies. Kad kaut kas tik ļoti dažāds un atšķirīgs un krāsains, un tāds, ko mēs nekad neesam redzējuši un par ko esam tikai nojautuši, viss, kas ir pļavās, krūmos, kokos, visos dziedos, tas var sanākt kopā kaut kādā tādā, ko mēs saucam par medu. Mēs Tev pateicamies par šo neparasto pieredzi, ko mēs varam sajust, ka šis medus saldums sastopās ar mūsu mēlu, ar mūsu lūpām. Mēs Tev pateicamies par bitēm, kuras dzīvo uz mūsu draudzes centra jumta. Mēs Tev pateicamies par medu, ko ne mēs ar saviem darbiem un saviem pulvēm, kaut arī bitinieki tur mazliet ir pulvējušies, bet tik un tā, tas ir kaut kas, kas nāk vairāk tā kā no Tavas rokas, nevis no mūsējām. Un mēs Tev lūdzam, ļauj mums arī redzēt, ka šie skaistie Tēvi kaut ko grib pasacīt arī par mūsu dzīvi, par mūsu ikdienu. Palīdz, Kungs, mums gan par ticību domāt, daudz meklēt un lasīt, daudz uzzināt, bet palīdz arī mums redzēt, ka beigu beigās par mūsu ticību liecina tas, kā mēs attiecamies. Pret sevi, pret citiem, pret šo pasauli. Vai tas nāk no mīlestības, no laipnības, no vēlēšanās palikt kopā, atrast risinājumus, ierobežot sevi, ļauties kompromisiem. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka mēs varam piedzīvot, ka Tu esi mūs aicinājis kādā neparastā ceļā, kur Tavs gars mūs sauc, kur Tavs gars mūsos pūst. Mēs Tev pateicamies, ka Tu esi noslēpums, ko neviena vārdi nevar izteikt. Tu esi kā medus, ko nevienā burkā nevar ielikt, jo Tu esi dzīvs, Tu pūsti, un mēs gribam Tev pūst līdz. Tavās rokās mēs liekam mūsu draudzes un baznīcu, visas draudzes un baznīcas, kurā mēs katrs piederam. Mēs lūdzam, Kungs, par visām šīm daudzajām dažādajām vietām, par šiem daudziem un dažādajiem Tava gara medus bišu stropiem. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, vai no tā visa
ka mēs ticam un ka tic dažādi. Un ir tik daudz vietu un tik daudz telpu, kur tas notiek, namu ar turņiem un bez, ar zvaniem un bez, vai katrā šajā vietā varētu tapt medus, kas ir kā mīlestības un laipnības zīme. Kas ir kaut kas tāds, kas padara dzīvi skaistu, dzīvojamu, kas ienes dzīves rūgtumā un dzīves kādreiz skumjās prieku un saldumu. Ja to mēs, kungs, lūdzam, lai katra vieta, kurā tavs vārds tiek sludināts un sakramenti izdalīti, vai katra tā vieta, kur cilvēki tiekās kopā, un vai katrs cilvēks, kurš tic, arī būtu kā tāds bišustrops, kur dzimst kāds jauns pasaules medus, kur dzimst kaut kas no tās pasaules, kur piens un medus pūst. Tavās rokās liekam visas lietas, lūdzam arī par kādiem cilvēkiem, kurus gribam likt tavā sirdī. Lūdzam par Kristeru, Martinu, Agati, par Gunu, Valdi, Lilitu, Egiju un Viļu. Lūdzam par Mariku, Māru, Paulu, Vauru, Karīnu, Matīsu, Veltu un Vladislavu, par Karīnu, Brigitu, Ediju un Žanetu. Tavās rokās liekam Helmutu, Kārvi, Aleksjāni, Artūru, Martu, Māru un Augustu. Lūdzam par Māriju un par Renāti. Vai šo cilvēku dzīvēs, kungs, tu vari netraucēt, ienest mieru, cerību un dzīves prieku un spāru. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tavu valstību, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī ir zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Dievs tevi svētī, Dievs tevi pasargā, Dievs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs, Dievs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Dzīvo Dievu mierā. Āmen.